kad čurp. Ja, nu. Jā. Vienkārši pastrādāsim. Uhu! Uhu! Ja kaut kas nepatīk. Uhu! Ja līdz tam, kamēr nebija tikusies Veslavas pagastā ar pirtnieci un masieri Annu Luteri, kāds apgalvot, ka var nopērties loži kā pirtī, tikai bez paša pirts un ar visu apģērbu neticētu. Pirtniec bez pirts. Tā laikam visvienkāršāk un viskodolīgāk var raksturot to, ko dara un arī citiem māc Annu Luteri. Pērties neejot pirtī un neizģērbjoties, saņemot šaugu enerģiju. Tas jau ir pats galvenais. Jā. Jebkurā vietā un jebkurā laikā. Nu, es varbūt te tagad tā kā mazu tā kā procesu kā tādu darīt, bet to jau var iziet un darīt. Nav jau obligāti, pat nav jāsagriež tās slotas. Ieej krūmā un ceriņ krūmā, jasmīn krūmā un pavicini. Viņi jau atdo šo enerģiju. Un ka, nu, arī to nedarīt. Pieej vienkārši pie krūma un viņus paglāsti. Arī tas arī der. Nav jau mums tās tējas visas jādzer un jā. Jā, mums vispār viņas nav nemaz jālasa. Izeja ārā un ir. Mēs esam tik bagāti. Tik bagāti. Meklēt savu metodu, kā iegūt un izmantot dabas spēku, Anna rosinājuši pašas veselības problēmas. Un no šīs procedūras sev viņa veic jau gadus desmit. Šitā nestaigātu, ja es to nedarītu. Kāpēc? Es kādreiz nevarēju par istavu pāriet, kur nu vēl neavīzes noturēt. Kā jebkuram cilvēkam, kad ir problēmas, tad mēs vai nu ķepurojamies vai noejam uz leju. Un tā jūsu ķepurošanās bija meklēt šo dabas spēku, vai līdz tam vispār bija kāda zināšana par dabas spēku? Nē, nu kā visi, un arī šodien kā visi, es nekas neesmu ne labāka, ne vienkārši tas viss. Es daru tikai viss vienkāršākās lietas. Un es to, ko es te darīšu un rādīšu, tas ir tik vienkārši līdz kaulam vienkārši. Es pat esmu slinka un tad es zinu, kad arī tie pārējie tādi ir. Un šeit tas nenozīmē, ka visiem jādara tā, kā es te rādu. Te ir ierosme, cik mēs bagāti un katrs var mājā aiziet un kaut ko veidot citu. Tas nav nenozīmē, ka jādara tieši tā. Nu, nebeidzama, kā pati dzīve mums viss ir. Kad vai sākam ar lūkšanu? Un tā kā mēs visi to domājam, katrs uz sevis var noskaitīt, katra diena, ko tu devis, katra stunda, ko tu sniedz, žēlastība man no tevis, dāvana, ko neaizliec. Dot, ka izlietot to prastu, tu mūsu vājus neatrastu, vadi tēvs pats vadīdams, sargādams un svētīdams. Nu, to lūkšanu man ir daudz, un katrā reizē es varbūt noskaitu citu. Man pašai patīk, ka tāda ir liela grupa. Un tad es izveidoju šo te apli, tad es jau redzu, kas tā pa grupu, cik ir iekšā un kas nāks ārā. Un arī man ļoti patīk lielā grupā, es skaitu un es lieku, lai viņi katrs iedomājas tikai un vienīgi katrs uz sevi. Absolūtā gaisma un mīlestība ienāca manī un izgaismo. Rādi ceļu, kā varu būt noderīga savai zemei šajā pārveides procesā. Palīdz atklāt manas spējas un talantus, dari mani redzīgu, dzirdīgu, vadi mani. Es domāju, ka šī mums būtu visai Latvijai jāskaita, jo mums ir vajadzīga šī kosmiskā enerģija, lai mēs saņemām šo brīnišķīgo enerģiju un lai mēs esam vienkārši garā stipri. Saberzējam rokas. Vismaz saberzējam. Tā priecīgi. Uhu! Saberzējam. Saplaukšanām pirksti nesaskarās. Un tad iegriežam. Ļoti labi, ļoti labi. Un tad tā palaižam, vai ne? Un tad saņem tagad tā karalienes, uzliekam kroņus, skaistas, talantīgas, brīnišķīgas un vēderiņkā zefīriņa. Uhu! Ko tas dod? Bet nedomājam, ko dod. Mēs baudam šo mirkli. Nu, ko mēs darām? Atmest šo domu, kas man par to būs, vai ko, kas man, es vienkārši esam mēs tajā procesā. Nedomājam, kāpēc mēs to darām, bet vienkārši mums ir kopā, un jo mēs esam vairāk, jo mēs esam lielāks spēks, jo priecīgāk. Un ja mēs uz zemes esam priecīgi, dodam kosmosam priecīgas emocijas, jo mēs viņas saņemam lejā. Lūkšanu mēs noskaitījām, mazgāsim muti. Ūdens katrā stundā strādā savādāk. Ja no rīta pilnīgi, katrā te es nestāstīšu to katru stundu,
Nākat un pamēģināsim. No 9 līdz 10 ir sirsniņai labi, no 12 līdz 1 ir ļoti labi, ja kāds noskaudis vai kāds nepatīkams, ja tā darīsim. Un tur no 5 līdz 6 tur ģimenē, mīlestība, saticība, veiksme un visas šitādas lietiņas. Ja? Un kā to dara? Bet nu, mēs tā šodien nenodemonstrēsim visu līdz galam, kā ir, bet nu, neināsim. Tagad tā, samērcēm rociņas. Abas divas, samērcēm. Un arī mutes mazgāšana ir gluži vai savs rituāls. Atkal šeit ir augstmācība. Strādājam. Ai! Tagad samērcēm rociņas, mīļā. Tagad sataisam tādas tūtiņas, vai ne? Un te sadodam pa pleciem. Te pa augstprātības, tie dzīves akmeņi mums kārti. Ja mēs to darīsim katru dienu, asins spiediens vienmēr būs. To dara katru dienu? Jā! Pēc tam Anna ieber plaukstās ķimenes, liek tās saberzēt un ieelpot. Bet, protams, visvairāk jau gribas uzzināt par pēršanos bez pirts. Pirms to sākt, Anna liek izmeklēt un izsmaržot sev visvēlamākās pirtslotas. Tā tikai jums atbrauc cilvēki, tā arī notiek tieši. Tā arī notiek vēl jautrāk. Vēl jautrāk, ja? Jā. Vēl lielāka kompānija. Jā, tai visi tur katrs kaut ko dara. Cits pa māk. Sevi ar tā var nopērt? Nu kā tad, ja man sāp lecē, es salaužu un tad nodod sevišķi. Man pavasarī, ka sākas ievas ceriņi. Nu taču visu vajag, visu es maz reizīti. Un man ļoti priede patīk ziemā. Tā jau, nu vien... Tas jau tās uzreiz. Vai ne tik patīkami, iesim nolauzīt, redzēt, cik patīkami. Nemaz tā nav. Nu, bet jā, nu vasarā ir viši tas zaļais krāsas, bet ko ziemā? Nu, tak ziemā mums atkal ir pilna brīnumiem. Mums taču ir ēgles un priedes un niedres un, nu, kas mums tik nav, ej un lasi. Bet interesantākais vēl tikai priekšā, jo slotām sako pēriens ar dažādu koku klūgām. Nu, ko, sāksim ar žagariem? Tagad būs niknais daudz, ja? Nē, patīkamais. Šitās ir jaunās. Tagad, kad to pērs? Jā. Pērs. Nu šitādus vajadzētu vispār katrai sievietei. Ar viņiem var pat gripu aizpērt. Un katrai sievietei mēs sievietes visu saliekam kājās. Ka mēs katrā vispār izpērtu sev vakarā kājas un kāja apakšas un visu. Nu brīnišķīgi vienkārši. Brīvi. Es aptecēšu kā brīvi rociņus. Visu brīvi. Brīvi. Pilnīgi atbrīvoties. Pamēģināt atbrīvoties. To galviņu gan drusku tā, o šitā būs labāk. Ja pa stipru man saka. Vienkārši jādarbojas ar sevi visās iespējamos veidos, cik nav slinkums. Tas ir tas galvenais. Un tieši tā ir tā kustība. Kustība, iešana, prieks. Un es redzu, ka cilvēki priecājas par to, ko es parādu un daru, ka viņi to sajūt, ka tā pašās nu, smiltenes svētkos vai neviena sieviete pilnīgi raudāja aiz laimes raudāja, ka viņa visu tā sajūt un viņa ir priecīga un laimīga. Nu, vai tas nav jauki, kad viņa taču to arī jūt un var darīt. Un te nekāda nav. Ne burvis tik, nekas, tas ir vienkārši. Nu, bet kaut kas jau no tām sanajām zināšanām tu ir iekšā. Nu, jā. Bet te nebija agrā bērziņa daktirs pats labākais. Nu. Bet ne tikai. Narkomānus arī var izārstēt. Paņemam, šitā ir mana mīļā. Priede. Nu, viņa ir fantastiska. Nu paglās, vai jums ir pieņemama pala, vai ne? A to arī tagad tā kā iedauzīs, ja? Kurta, protams. Au. Tā, ko tad? Tā jau tagad ir tā kā masāža. Nu vai no fēna. Tas gan forši, jā. Nu redzat, cik viņš labi strādā. Pēc tam seko kūlīšos sasiet svārpes, tad atkal rīksts un slotiņas. Palieku jau šķiet uzmācīgi atkārtojot jautājumu, ko tas cilvēkam dod no medicīnas viedokļa. Anna nosaka, lai nu šoreiz paliek medicīna. Galvenais, ko cilvēks pats jūt. Tas ir galvenais. Ja viņš nejūt, tad viņam ir jāiet uz to citu procesu un jādara tas, kas viņa, ko viņš jūt. Ja viņš to nepieņem, nu nevajag, ka viena tante teica. Nevajag. Bet ja viņam tas ir patīkami un ja gadiem atnāk pēc kādiem gadiem, kur cilvēki ir bijuši un viņi saka, mēs to darām un mēs esam laimīgi un jaunas ģimenes, ka to pieņem un viņiem ir savi rituāli veido un šādus te ar... Man tas ir vislabākais gandarījums.
tā nav tā atpakaļ atgriešanās pie dabas? No nu, bet tikai. Varbūt, kad šeit ir... Gribas daudz ko pateikt, ne tā. No. Jo tas jau ir tas galvenais, ka mums jāatgriežas pie tās dabas. Jo mēs jau redzat, kā tie lauki vai tad ir apkopti. Nu, nav. Bet, tam, bet mums taču viņi ir jāsaņem šī enerģija. Tas ir tas galvenais. Domājot taisa lielveikala to ķīmiju, tas tā, ka mūs sindē nost. Nu, bet ar kaut ko tā, ka mums ir jāturās pretī. Nu, vismaz ar kaut ko. Annas uzskats, mēs paši sev varam palīdzēt, nu kaut vai arī pie televizora nesādot dīkā. Visvienkāršākais jau ir ar to koka karoti. Es saku, ja nav nekā, bet koka karoti mums vienmēr ir. Viņš ir brīnuma instruments. Un ja gribas kādu koku, tad ņemam kādu koku, vai ne? Un te jau pilnīgi var izbierzēt pleciņus un paskatāties tevi. Nu, visur tiekam mēs sev klāt. Izberzējam tevi. I pierī vaidziņus varam, i kaklu, i zodiņu, i šeit krūtis, nu es te tagad uzpucējusies, ka nenorauju kaut ko. Un te visu vai ne, un izberzējam, un izklapējam te paskatāties, te varam pat nolikt uz galda, izdauzīt katru pirkstiņu visu vai ne, un izglāstīt, un izmasēt visu. Šeit, nu pilnīgi, un cik ilgi gribam, nav nevienam, ne no viena atkarīgs neesi. Ja bluste ir, un tad paņemam šeit visu, redz, visu stilbus izmasējam kārtīgi, i kājas izmasējam. Un tad, protams, kā saka, jāapsēžamies atkal, visu izklapējam kāju apakšas un visu teiku. Nu, vārdu sakot, nu, nebeidzami varianti. Nu, nebeidz. Tikai jāgrib. Tikai jāgrib darīt. Nu, kaut vai sēdi pie televizora un masē. Nu. I vēderiņu pamasē kā zefīriņu vai ne. Visu var. Nekādu problēmu nav. Un ja neņem koka karoti un uz priekšu, nu, kas var labāk būt par koka karoti? Izklapējam, izdauzam, izglāstam. Un te arī. Un visu, visas puses, visu. Visam vienkārši. Viss ir vienkārši, viss jau ir tas, un kājas, un visu var, un te visu izdauzam, izmasējam. Ja nekā nav, ir karoti. Pēc pēršanās Anna aicina atspirdzināties zem lielā ozola, un uz galda atkal kāds pārsteigums. Te ir nātris un piparmētris, vīnogu stīgas un lapas. Tie kā vīnogu lapās, tie ir akals sarulēti, tur maz, ļoti nedaudz gaļa, tur ir tomātiņš un zaļumiņi ļoti daudz. Un tie akal var taisīt dažādos, gan mērķi, bez mērķis. Un tie ķiršus ar putniem šorīt kāvāmies, kurš vairāk dabūs ķiršu, viņi apēdīs vai es dabūšu priekš kūkas. Annas vitalitāte un enerģija tā vien liek nenociesties un pavaicāt arī par viņas gadiem. Nu nav vēl 70. Nē, nu tā man tad. Nu, man liekas, ka man pašreiz dzīve visinteresantākā ir. Es par to esmu ļoti pateicīga visam, kas man ir iedevis šo iespēju braukāt pa Latviju. Un visbrīnišķīgākais ir, ka mūsu Latvijā katrs stūrīts ir pilnīgi savādāks. Un cilvēki interesanti. Šīs ir tās vislielākās bagātības. Šie... Man teiktu, uz atašienu brauc, liekas, dzīvi džungļos brauc, nekā. Uzreiz kāda pērli māja tā sakopta. Cilvēki interesanti, kā viņi strādā, kā viņi katrs ir atradis savu tādu nišiņu, vai ne? Un darbos vienalga brauc, uz kur Latvijas stūri gribi. Mums ir šie brīnišķīgie cilvēki. Vienkārši fantastiski. Un šie, un tādas pērlis, kad... Prieks, es braucu mājām, priecājos par to un par to dabu mūsu. Aizbraucu un katrā vietā. Un tagad varam mēs runāt, ko gribi. Vai mēs ejam slotās, vai mēs ejam ēšana, vai kaut kur. Mēs, jo mēs tālāk ejam, mēs, jo mēs ejam un sākumā, varbūt es arī domāju, o, ja viss tur kaut ko zinu vai ne. Nu, ir nebeidzama. Jo mēs tālāk ejam, vienalga pa kuru nozari. Nu, nav punkta, te mēs beidzās. Nu, es tagad kā pensionārs daru, ko gribu vai ne. Es arī, atklāt sakot, varbūt, kad ir pienācis laiks, kad es arī sev laiku var atrast beidzot. Ja man būtu mazi bērni un viss,
skrien, nu būsim godīgi, jo to sievieti jau pašreiz izmanto līdz ārprata, viņa gan bērnu saudzina, gan darbā iet, gan māju kopt, vispār neaptverami, ko tā sieviete dara. Es nezinu, kad viņu vienkārši iznīcina. Sievieti iznīcina. Un, kad es atceros, man atkal jāsaka par savu mammu, mums mamma lika vingrot un lika dejot. Kur laukos, kur četras klases izglītība bija. Un 10 km uz skolu, 3 km ar laivu ceļa. Un mums jau viņa tad lika gan dziedāt, gan dejot. Enerģijas ziņā pirtniece bez pirts šķiet varētu apskaust neviena viena gados jaunāka sieviete. Par šo vitalitāti liecina vēl viena Annas aizraušanās. Viņa savos gados nav baidījusies apgūt arī vēdera dejas. Es arī tāpēc gāju, ka lai vairāk kustības un Cik teiktu kompleks, tur tās jaunās, tās jā, vēdera Jā, es tur biju viss jaunākā no otras puses, protams. Un vēl, nu es nezinu, daudz ir aplamība rakstīts par šīm vēderdējām, ka tur tā kā vīriešu pievilināšana, viss bez šī kustība, tā sievietes brīvība, ja viņa par savu ķermeni valda, tā ir tas skaistākais. Un es jau pēc tam meitenēm tur dažām stāstīju, ko katrs nozīmē, jo es jau biju pamācījusies par kustībām. Un man, es domāju, man pašai bija liels prieks, kad uz bērndāžu jāiet vecmāmiņām kaut kas savs jāparāda. Un es aizgāju vēderdeju tērpā un nodeju, un tad tie visi puikas grabināja ar tām manām apkārt. Man arī, un tā aizgāju, jā, aizgāju, un tad arī pārējās no bērndāžu aizgāju mācīties. Tā kā es arī drusku iedvesmoju viņas. Jā, bet kā lai tiek no tiem kompleksiem vaļā? Tas man liekas, ka mums latviešu sievietes jā. Ir ļoti. Jā. Nu kā no tā, nu kā es tā tur Nu es teikšu, jā, un zināt, un vēderdēju skolotājai bija 23 gadi. Un viņa saka, Anna, braucam uz naktsklubu uz Valmieru. Un? Un es saku, kur tev kauns ar mani nebūs braukt? Tev mamma jaunāka par mani. Braucam, viņa saka, man patīk, un braucam. Un aizbraucam ar. Un tā man patīk dejot, un tā izdejojāmies. Pat pilnīgi sveši cilvēki pienāca un komplimentus izteica, kas ne jau aiz tādu. Atbrīvoties dejā kustībā. Tas jau ir tas svarīgā. Un, protams, bija kas nāk klienti, kas pie manis brauc te uz masāžām. Viņš saka, un jūs arī te? Un es arī gribētu nu, ja, tādu kā klubiņu, varbūt, kur mēs sanāktu un vienkārši spēlēju muziku un dejojam. Es biju Turcijā un tur tādas 80 pāri gadu sievietes, kā muzika skan, to viņas nosviešu kurpes un kustās, kā man patīk. Un mēs jau vēl tomēr skatāmies, vai tās nāks, vai ne. Es tieši par to jums gribētu prasīt, kā ir tagad no tām pārējām, tām pagasta vai novada sievām, kad ar to aci skatās, nu nav tā, ka tā dulā Anna? Ir. Tā dīvainā. Bet varbūt tā ir maza skaudība, ka pašas nevajag kaut kādā. Ne, es nezinu. Es domāju, ka katrs mēs, nu, es jau tik daudz ir. Un tagad būs arī vēl kaut kas runās vai ne, bet tā jau ir viņu problēma, ne mana problēma. Un mani patīk, kad es varu aizbraukt uz Lubānu pie brāļa vai ne, kad mēs tad dziedam visu nakti. Vai rock'n'rollu ar brāli dejojam. Un dejojam līdz rītam, un tautas tērpa, ka uzvalds var dejot, nevajag vīriešu, var dejot ar tautas tērpā līdz rītam. Ka paliek vairs tikai, te ir tas vairāk kustēties un priecāties. Nu, dakteri saka, nu tā klasiskā medicīna saka, mums lielākoties viss skaits ir no stresa. Kas ir stress? Nu, tas tā ir tā neizlādētā enerģija. Tās ir bailes. Bailes? Mēs kā pieceļamies no rīta, visu dienu baidamies. Tas ir viens un tas pats sauc, kā viņu gribi. Pirmkārt jau baidāmies nokavēt uz darbu, baidāmies vēl bērnus nepaspēt aizvest. Ko tam mēs daram? Visu dienu baidāmies. Un kur te viņš paliek vēderā? Stresā var tā te dabūt tā? Jā. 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 Man ir laiks. Vienkārši, nu, kad jūs tā atbrauktu, Un es ļaujos. Un es jau to jūtu, vai ļaujos, vai neļaujos. Nu tad es, kad braucu vairākas reizes, es saku, gan jau aizgrabināsimies. Un
Un šeit nav nozīme, vai jauns vai vecs var atbraukt. 80-gadīga sieviete, viņai nav šo baiļu, nav stresu, viņa ir brīva, nu, kauliņu deformē, tas ir normāls process, teiksim. Bet atnāk jauna meitiņas, viņas raud, vasaras birst vai ne, viņas baidās, vai viņas tiks augstskola, vai viņas tur, ko tur vecāki tieks, kā vēl tur būs, kas tur, jūs to nevarat aptvert, kas tajos, ko ar mūsu jaunatni dara. Ja es vai, man bija jāiet 10 km skolu no skolas, tad tagad, kad man viens mazbērns aiziet pa taisno, man savu, tā kā jāsit nost, kur tu iedomājies, viņš aiziet kājām. Mēs viņus tā kā monstriņus aizvedam, atvedam, noliekam. Ko mēs darām? Nostālinamies no dabas. Nu, ko mēs darām? Un kas tad? Es te Parīzē redzēju, kāda nākotne sagaida mūsu mazbērnus. Tur tās tie stikla, kur būri uzbūrēt. Un tad viņi tādā tin-tin-tin-tin-tin skraidīs. Bet ar pēršanos jau Annas brīvdabas pirts un spā procedūras nebeidzas. Anna saka, vajag brīdi, vai tā ir ziema vai vasara, cilvēks dabā var atrast, ko sev noderīgu. Visapkārt paskatāmies, nu viss ir, nu kas tikai nav, tikai ņemam un uzstrādām. Un nav jau viņš mums tagad jāpaņem sev. Vienkārši šodien, kāpēc patīk ceriņi, nu ņemam ceriņus un glāstam un sabužinam galvu, sadauzam un paelpojam, paglāstam, pačubinam. Nu, kā smaržo, nu vai nav jauki. Mēs tā smaržām un tas jau ir tas brīnišķīgākais, tas jaukākais. Varbūt. Aizējiem te vēl varbūt. Taisni man gribas, kad, nu, ja jau nav mums modelis, tad mēs pat, nu, kāpš iekšā un tēlošu modeli. Un šeit vai ne, 108 soļus nosoļojam, teiksim, un ļoti labi jutīsies, vienkārši brīnišķīgi. Un te paskatāties, te ir, pastaigājam, nu, es nestaigošu tagad, oj! Un pa čiekuriņiem pastaigājam, vai ne, pamīcamies pa čiekuriņiem. Tas nav gana sāpīgi? Ir. Kādas kā ir, tieksim, šitie mani pa graudiņiem, nu pa graudu spēku, vai ne, pastaigājam. Nu, re, kur ir māla bļoda. Te jau, ka noliekam krēslu, o, šitie var nokrist tagad, ir man baigi glu, nu, slīdais kājam. Un tā viņu var samīcīt, un tā visu nosmērējam visas kājas, vai ne, un pasēžam, lai pažūst. Visi Latvijas māli ir ārstnieciski, visi. Tur kaut kā jums tā viena recepta bija arī, ka tā sēdiena paliek svarot īmā. Jā, tur tas nepareizais vārds sēdiena paliekas, tas nebūtu pareizi, tur tā nepareizi uzrakstīts, es uzskatu. Vienkārši, kad nāk tagad gurķu laiks. Nu, viss, kas aug, un ķirbi, un kabači, kas, nu, ko nevaram izlietot, vienkārši sagriežam un pamīcamies. Nu, tas ir brīnišķīgi līdzekļi. Un, piem, tā ir masāža vai tas ir? Tur ir viss. Tur neviens spājums tā neiedos. Tur ir viss iekšā. Un arī saņemam šo enerģiju, šo auga enerģiju. Un gan tur tev būs skrubīts un mīkstumiņš un krēmiņš. Nu, vienkārši brīnišķīga sajūta. Un ja grib ļoti labi, nu, ziemā sagriež 7 sīpolus un pusstundu pastaigājumu, kas pa sajūtām. Pamēģināt vajag tik. Jā, un te jau, nu, es vai uz zemenes, ja ir kāds zemenes, un te pa akmeņiem pastaigājam. Nu, vienkārši sadomājam, kā saka, kaut kur pastaigāt un padarboties un... Un tas jau, šeit jau mēs ne tikai to tur, bet te jau arī mēs saņemam to akmeņu spēku arī. Jā, jūs pirmīgi iesākāt runāt par to, kas ir galvenais, kas ir cilvēkam, ka vajag darboties. Bet man liekas, ka jums arī tas galvenais, ka jūs esat iegūs, nu, to, kas ir kaut kas ir, kas ir gribējies. Jā. Tas ir savā jā, tā jā, tagad. Jā, tieši tā. Es to, tas ir pats galvenais. Man patīk tas, ko dara, un visvairāk patīk, ka citiem cilvēkiem patīk tas, ko es daru. Tas vislielākais gandarījums. Vislielākais gandarījums ir. Kā lai, teiksim, tad noformulēt tas, to, ko jūs darat? Nu tā nav, tas nav pirtniekamas, tas Nē. Nav pat, nu kā lai saka, nu zintnieka. Kas tas ir kopumā? Tas ir kopumā prieks par dzīvi. Ja mēs kustamies, priecājamies, gaiss pirmkārt brīnišķīgs, ūdens, zeme,
kustības. Nu, kas var labāks būt par to? Tas ir galvenais. Un ja mēs ejam daudz kopā, un mēs priecājamies, un vēl arī to blakus mēs, kurš tur tā kā ne tā, mēs viņu paņemam vēl priekā, priekam. Nu, vai tad tas nav viss skaistākais?